Es kā bērns un kā jauna meitene dzīvoju hroniskā lasīšanas badā. Man tā nelaimējās ar to, ka nebija pieejams ne bibliotekas, ne grāmatas. Es 4 gadu vecumā iemācījos lasīt. No sākuma vecāka man katru nedēļu reizi ar savējām arī. Man bērnu grāmatas veda no bibliotekas un tā kāds viņam iestāstīja, ka tas neesot veselīgi tik mazam bērnam lasīt. Un cauri bija tā balla, un pēc tam ar visām bēgļu gaitām bija ļoti grūti atrast bērnu grāmatas. Es par retam tikai kādu pa gabalu redzēju, un rezultātā es jau tā, jau 8 gadu vecumā sāku lasīt pieaugušo grāmatas, kuras kā nu Uguns un nakts, un tādas man patika Raiņa. Ko man uzdāvināja laikam, es biju skolā savu 1. gadu 2. klasē, kas sāku. Bet parasti man centās iegādāties visas tās, ko Vācijā izdeva un ko viņi varēja tajā brīdī atrast un atļauties. Mēs tās paņēmām līdz uz Maroku. Marokā nevarējām atļauties vai spirt latviešu grāmatas pasūtīt no Vācijas. Māte nedeva naudu, lai pierakstītos pilsētas bibliotekā. Skolā frančolodas skolotāji bija pa slinku, lai mums atvērtu, kas skaitījās klases biblioteka, kur varētu grāmatas izmainīt. Tas notika nevis katru nedēļu, bet reizi pa mēnesi un kaut kas tam līdzīgs. Un es centos pierunāt savus klases biedrenes, lai savus izlasītās grāmatas man aizdod un tā tālāk. Un, protams, centos, lai gada beigās dabūtu 1. vietu pēc iespējas vairāk priekšmetos, jo tad man viena grāmata katrā uzdāvināja. Man gāja diezgan bēdīgi tajā ziņā. Man ir ilgus gadus bijis dziļš kauns par to, ka mēs esam vienīgā valsts Eiropā. Man šķiet, kam nav savas nacionālās bibliotekas. Katrā ziņā Eiropas Savienībā, man šķiet, visām valstīm ir sava nacionālā biblioteka, un ka valsts, kas sev gribētu pieskaitīt civilizēto nācijas skaitam, visu šos ilgos gadus pēc neatkarības nav varējis saņemties. Un to brīnišķīgo projektu, ko mums būtībā uzdāvināja pasaules slavens latviešu izcelsmes arhitekts, ka nevarēja saņemties un ātrāk to uzcelt, man tas vienmēr ir ļoti dziļi satriecis. Un es tiešām nopūtīšos dziļu nopūtu tajā brīdī, ka tā biblioteka būs tiešām gatava un atvērta publikai. Ja mums bija izkaisīta nacionālā biblioteka pa dažādām ēkām, kur burtiski ļaudīm bija jābaidās, ka viņš lasot, ka viņam neiebrūk grīdi zem viņa kājām un ka viņš neuzkrīt kādam citam uz galvas, jeb ka viņam lasot kāds no nākošā stāva neuzkrīt uz galvas. Tad saprotiet, tādā avārijas stāvoklī, un tik skandalozās vietās, kur ir tiešām vērtīgi, ka pat inku un abuli neadekvātos apstākļos tiek glabāti visādos pagrabos un agrākās militārās instalācijās. Es domāju, ka mēs atkal tas ir tiešām pašcieņas, nacionālās pašcieņas un pašlepnuma jautājums. Mēs būsim sasnieguši elementāro, pieklājīgo līmeni, kādā mums jau sen vajadzēja būt, bet nu labāk vēlu kā nekad. Mazliet nogurus no tās gaidīšanas, jo tie gadi ir bijuši pa daudz gari. Bet kā es saku, es tiešām izlaidīšu ļoti priecīgu nopūtu, ka nu beidzot tas ir, mana mūža laikā tas ir sagaidīts, jo brīžam jau izskatījās, ka laikam jau vispār mums nekad nebūs, un ka mēs kā tādi ignorāmusi un analfabētu tauta aiziesim, kā sakot, es nezinu, vēl Eiropas vēsturē uz ilgākiem laikiem, nu tā taču nevar. Tas jau no 19. gadsimta tautiskās apmodas laikiem ir bijis simbols, ko ir izmantojuši mūsu dzejnieki un rakstnieki, un ko tauta ir ļoti labi sapratusi. Nepavelta dziesma bija aizliegta padomi laikā, un tā bija liela uzrīkstēšanās, ka viņa pirmo reizi tika atskaņot, īstenībā nesaskaņojot ar oficiālo cenzūru un partijas pārstāvjiem. Tā ir mūsu tautas gara bagātības un gara brieduma simbols. Tas ir arī brīvības simbols, jo tikai brīva tauta īstenībā var arī
brīvi attīstīt gan savu intelektu, gan savu kultūras dzīvi, gan izkopt savu dvēseli. Tur ir vajadzīga brīvība. To brīvību mēs esam ieguvuši, bet neesam vēl līdz pilnam spējuši vienmēr parādīt, ko mēs mākam ar viņu darīt. Nacionāla biblioteka tas būs viens ļoti plats un nopietns solis šajā virzienā. Es gribētu viņu apskatīt, kāda viņa izskatās, cik draudzīga viņa ir ļaudīm, kam ir grūtības ar trepēm, un izstaigāt vistai skaitā bērnu grāmatu nodaļu, jo man tagad ir, es esmu laimīga vecmāmiņa, un tās grāmatas, ko bērnībā nepaguvu izbaudīt, tad cerams varēšu caur saviem mazbērniem tagad izbaudīt tur.